Jo ne jau arī mums vienmēr audzēkņi stāstīs, kādas ir viņu problēmas. Man daži bija sanāk uzminēt vienkārši. Oi, atkal TTT, kad tik ātrāk spēle beigtos. Lai arī cik tas skan interesanti, mums ir paši atnākuši tāpēc treniņā pateikt, trenerim man vajag, lai jūs uzbļaujat, es sākšu darīt. 10 dienas vienkārši mājās nogulēju. Es nevarēju neko, man bija ļoti tāda. Es biju vienkārši tukšs. Tā meitene iemet un viss soliņš izskrēja tālāk pat par mani laukumā. Vecāki, kas bija atbraukuši uz Ventspili, vienkārši sajūsmā, ovācijas uztaisīja. Mēs vienkārši stāvējām 2 minūtes, vienkārši stāvējām uz vietas, un neviena ar vienu nerunāja, viena uz otru skatījās, viss, un neviena nepieņem lēmumu. Nav neviens, pieņemsim, zvans bijis pa 5 gadiem trenerim, kā manam bērnam iet, vai kaut kas tāds. Esiet sveicināti podkāsta Liepājas Sporta laukums 7. epizodi. Mani sauc Konstantīns Fjodorovs. Un šodien pie manis kārtējais basketbola viesis, sieviešu basketbola kluba Liepāja, trenera asistents un, cik es saprotu, arī U18 izlasē asistents. Un arī galvenais treneris kādā no vecuma grupām. Tieši tā. Kura tieši? Es esmu galvenais U17 meitenēm un U15. U17 un U15, jā. Un vēl viena lieta, ko es gribētu piebilst, treneris, par kuru es neesmu dzirdējis neviens sliktu atsauksmi. Ģirds Plītī, paldies, kā atnācāt. Sveiks, Konstantīn. Paldies par uzaicinājumu. Es atceros, kad klausījos vienu no kaut kādām jūsu intervijām, man liekas, tas bija LBS podcasts 2+1. Tur sadzirdēju tādu lietu, kā izvēle bija starp tiesāšanu un trenēšanu. Jā, precīzi tādi bija 2 virzieni. Sāku tiesāt pie kādreizējā tiesnešu skolas vadītāja Aigara Rutkovska. Izgāju apmācības kursu pie viņa un sāku no sākuma ar tiesāšanu. Un tad, kad nāca vidusskolas gadi, bija jau jāsāk pamazām domāt, ko darīšu tālāk. Un tad bija doma ne tikai par basketbola treneri iet mācīties, bet pat pirmā doma bija no sākuma par fizioterapeitu. Tad 11. klasē sapratu īsti, ka kaut kādas ceļš neiet uz to virzienu un noslēdzos vairāk par basketbola treneri. Un tad atlika tikai, protams, izdomāt, kur palikt mācīties, kur doties uz Rīgu, uz LSPA vai palikt Liepājas universitātē. Bet esmu apvienojis arī divas šīs profesijas līdz pagājušajai sezonai. Esmu praktiski tagad 2. sezonu bez tiesāšanas. Esmu pateicis tādu mutisku nē, lai varētu nedaudz vairāk iedzināties treneru darbā. Un pašlaik šo izvēli, manuprāt, esmu izdarījis pareizo un neesmu tiesājis jau labu laiku. Nevelk atpakaļ? Nedaudz nevar teikt, ka nevelk atpakaļ. Ir tāda neliela tāda. Tas ne tik viegli nevar aizmirst to tiesāšanu. Tas tomēr ir bijis arī 6, 7, 8 gadus, precīzi neatceros, bet ir tā, ka tagad paskatās, ka gribētos uztiesāt ar jauniem tiesnešiem, varbūt kaut kādu dzīves to pieredzi iedot. Tagad tā pieredze jādod jauniem tiesnešiem no malas, varbūt kādreiz kādu skarbāku vārdu, kādreiz kaut ko pēc spēles pozitīvāk, tā mēģinam kaut ko apmainīties. Nevienmēr viss rit gludi, bet Kādi bija tie argumenti par labu tieši trenēšanai, nevis tiesāšanai? Pirmais jau noteikti bija tas, ka agrāk vai vēlāk tāpatās būtu jāizšķirās par izvēli. Un vienkārši nāca piedāvājums no basketbola Liepāja un galvenā trenera Rudolfa Rozīša. Tad es jau pirmā sezonā it kā vienojos ar treneri, ka es mēģinu apvienot. Bet tad, protams, ir arī nevar aizmirst par sporta skolas treniņiem, kuri beidzās daži bija 8:30 vakarā, bet pieņemsim 8:00 vakarā jau ir jābūt Nīcā vai jābūt Ventspilī, kur ir jātiesā. Līdz ar to praktiski sanāk, kad ik pa laikam bija tā, ka kādam kolēģim bija jāizvieto mani vai kā, un tad vienkārši tādu nevaru paspēt visur būt. Vai tā pieredze strādājot par tiesnesi palīdz arī trenerim? Tā nozīmē, ka varbūt tur uzspiest uz tiesnesi, protams, labāk jau zināt, kur ir tas vājas vietas viņiem. Protams, tā ir. Var redzēt kaut kādas kļūdiņas un tā tālāk. Tu vari mazliet varbūt psiholoģiski kaut kur uzspiest uz jūtām, bet praktiski ir tā, ka jaunatnes līgā jau visi jaunie tiesneši mācās. Un, protams, kaut kad ir kādi brīži, kad pārkāptās emocijas pāri, to nevar noliegt. Visi mēs mācāmies, kā es jaunais treneris, tā viņi jaunie tiesneši, bet jācenšas arvien mazāk ietekmēt to tiesnešu darbu, jāsāk ir vairāk
pašam fokusēties uz to, ko es varu ietekmēt ar spēlētājiem uz laukumu. Līdz ar to tā arī būs tā atslēga. Nu, praktiski man ir jābūt nemanāmam, un tiesnešiem uz laukuma arī jābūt nemanāmiem. Rudolfs ik pa laikam tā diezgan aktīvi iesaistās tajā komunikācijā ar tiesnešiem, ik pa laikam arī tā izskatās bišķi agresīvi. Ok, viņš pats teica, ka ik pa laikam tas ir tāds kā teātris bišķiņ, bet tik un tā vai nācies viņu arī tā kā bišķi piebremzēt, tā kā jāpasaka, ka come on. Nē, ir mums visādi gājis, mums ir diezgan jautri gājuši šos 2,5 gadus, ka mēs esam kopā. Pirmā sezonā mums bija arī Tenis Mārtiņš Brūvers asistentos, un tad mums bija viena tāda kurioza epizode arī Tallinā izbraukuma spēlē pret Tallinas Taltek komandu, kur sanāca, ka treneris arī nedaudz aizgāja emocijās, bet tas jau viss bija nosacīts tāds ne plāniņš, bet kaut kas uz to vilka, un tad mēs abi ar treneru Mārtiņu viens no viena sāna, otrs no otra sāna, un sanāca, kā bildē būtu tā kā Titanikā vienkārši. Un ir visādi, bet mēs aptuveni jau pirms spēles aprunājamies, mēs izstāstam, kā viens otrs jūtās, kā Rudolfs jūtās, un tad jau aptuveni tu zini, kurā brīdī ir ok, kurā brīdī varbūt ir daudz maz jau pāri normām, bet citreiz arī jāļauj izplūst un izdusmoties visiem. Ja es pareizi saprotu, tad tā trenera izglītība tur diezgan daudz visi jāmācās, vai nebija nelīgas viena brīdi, ka bišķi par traku, jo, teiksim tā, jūs gribat strādāt par basketbolu treneri, bet tur, nezinu, jāzina tur anatomija, tur vēl kaut kādas lietas. Jā, man ir tā, kad uz bakalaura vāku ir rakstīts sporta un deju skolotājs. Man nav tikai basketbola treneris, kas ir LSPA un vēl viena klāta profesija. Man bija viss kaut kam jāiziet cauri, un manuprāt, tā rutīna, kas augstskolā notiekās, to norūda, un, protams, ka ir grūti iemācīties tur visus anatomiskos, latīniskos jēdzienus un visu fizioloģiju, bet kaut kādu pamatiņu, ja tu zini, tad tas jau diezgan daudz palīdz, un tad attiecīgi tu pārējo vari uzsūkt tikai no praktiskā viedokļa, manuprāt. Mainoties ar informāciju ar kolēģiem un to informāciju dabūnot no pieredzējušiem kolēģiem, jo tu kā jaunais vari ieiet ar kaut kādu savu domu, bet beigās varbūt tas ir nevis nepareizi, bet varbūt uz to jāapskatās citādāk. Līdz ar to mums tā apmaiņas starp kolēģiem notiek diezgan bieži, un es pat teiktu, ka es vairāk laikam esmu iemācījies tīri tajā praktiskajā, tikai praktiski klausoties, mēģinot realizēt, nekā tikai no teorijas lekcijām augstskolā. Vai atceraties savu pirmo darba dienu tieši trenerā amatā? Jā, es atceros pirmo darba dienu, tā bija Jūrnieka centrā, netālu no pirmās ģimnāzijas. Es aizgāju uz treniņu ar maiņas apaviem. Pirmais treniņš man notika džins biksēs, jo es domāju, ka tas būs normāls process, lai gan es biju visu kaut ko redzējis apkārt, kad treniņu tērpā un tā tālāk treneri nāk, bet kaut kā ilgu laiku vadīt džins biksēs treniņu procesu, tad brīdim sapratu, ka ir laiks kaut ko pamainīt, un tas bija tikai viena faktora ietekmē, tāpēc, ka bija treniņu process, un pēc tam uzreiz praktiski pēc 5 minūtēm bija jāpaspēj atpakaļ uz augstskolu būt, un lai visu var paspēt, tad vienkārši nācās upurēties, un bija interesanti, bija tajā laikā man tobrīd tikai 3 meitenes grupā, un tad nācās viņas iet uz skolām, vadīt sporta stundas, dalīt tās saucamās lapiņas. Tas bija pirms 5 gadiem, tagad jau viss notiek daudz maz elektroniski, bet gāju uz skolām, un tad kādu mēnesi no vietas strādāju 3 bērniem pārsvarā. Kā iegūt to uzticību, to cieņu no tiem cilvēkiem, kad tu no tām meitenēm, kad tu pirmo reizi ierodies, tu pasaki, ka es esmu treneris, bet vai ir kaut kas jādara, vai vienkārši tu to, ka vadi to nodarbību un viņas paši saprot, ka viss ir ok? Viņām jājūt, man liekas, tā pārliecība, ka treneris ir pārliecināts par jebko, ko attiecīgi dara, gan treniņu procesā, gan kā pirmkārt komunicē ar bērniem. Ar bērniem tomēr ir nedaudz citādāk jākomunicē, nevis kā ar pieaugušajiem. Un, ja tu iejūties līdz treniņu procesā, tu arī var, pieņemsim, uzmest kūleni, parādīt, izrāpot cauri šķēršļu joslai. Tad jau tie bērni arī pievalkās gan pašam trenerim, gan viņi jūtās tādi brīvāk un viņi ir ieinteresēti tajā sporta veidā, ko tu viņiem centies iemācīt. Vai darbs ar meitenēm tā bija apzināta izvēle? Darbs ar meitenēm pārsvarā, manuprāt, jā, jo tad, kad es pabeidzu 12. klasi, absolvēju, treneris Kaspars Mājnieks,
sazinājos ar direktoru un arī jautāju, ko es tā kā plānoju tālāk darīt. Un tad, pateicoties viņiem abiem, tad pārsvarā arī uz meiteņu nodaļas štābiņu arī aizgāju. Un, manuprāt, es tā domāju, ka tā ir bijusi pareizā izvēle, jo paskatoties arī džeku treniņus, laikam nevis tur es neiedarētos, bet laikam tik ļoti pieredzi esmu pie meitenēm, kā viņas reaģē mazajā vecumā un kādas īpatnības ir pusauģu vecumā pamazām. Tad džekiem ir otrādāk, pie meitenēm jau vienkārši ir daudz maz pieredzes. Tā komunikācija ir citādāk, arī ar vecākiem saikni. Tā. Vai taisnība, ka ar meitenēm tieši pusauģu vecumā ir vieglāk strādāt, tā nozīmē, ka, ja tu iegūst viņu uzticību, tad viņas tur spēlēs par komandu, bet puiši vairāk ir bišķi egoistiskāk, ka viņi mēģinās tur kaut ko varbūt apspēlēt tur, kur to īsti nevajag, kur vajadzēja piespēlēt dot. Meitenes ir tādā ziņā varbūt tās centīgākās un ka viņas negrib pievilkt treneri attiecīgi, kad treneris ir pateicis tā vai tā. Viņas arī centīsies to izdarīt, bet tāpat laikā viņām arī ir pieļaujama tā saucamā improvizācija, ka viņas drīz izdarīt arī citādāk. Vienkārši jābūt tai pārliecībai un arī atbildības sajūtai. Un grūti par zēniem spriest, kā ir viņiem pusauģu vecumā, bet nevar jau izslēgt, ka meitenēm arī savā starpā ir konkurence un tomēr ir diezgan daudz izlašanieces mums Liepājā. Tāpat jau konkurē savā starpā gan spēlot jaunatnes līgā, gan citur. Nav jau vienmēr tā, ka vienmēr atdos piespēli vai, apriecāsies par savu komandas biedriem. Dažbrīd jau arī nokar lūp, bet nav tik izteikti redzams meitenēm. Tomēr mums vairāk ir tas kopējais atbalsts, kad tu apzinies to, ko tu dari un kam tu to dari. Nevis tikai, ka tu izdari trenerim, ka trenerim vajag, bet ka tu izdari arī pati priekš sevis, jo tev vajadzēs. Tu gribēsi varbūt spēlēt Latvijas izlasē, sieviešu 18, 16, vienalga kādā vecumā. Tas, ka tu dari to procesu priekš sevis, un tad nāk tikai treneris. Es minēju tādu lietu, ka ir daudz izlašniecu tieši Liepājā. Agrāk gadījās dzirdēt, ka bija tā sauktā reģionu diskriminācija, ka, lai spēlētu izlase, nav svarīgi, tā ir uz 16 vai pieaugušo, bet uz 16, 18, 20, tad pārsvaru ņēma no Rīgas vai arī pārvilinā uz Rīgu ar to, ka tu spēlēsi izlase. Vai tagad situācija mainījusies ar to? Nenolaišu, ka pagājušais gads bija pirmais gads, kad es biju iekšā vispār Latvijas izlašu treniņu procesā, pateicoties trenerim Rudolfam un Basketbola savienībai. Mums bija diezgan arī daudz no ārpus reģiona, tāpēc es nemāku komentēt par to, kā bija kādreiz. Protams, cik es pats spēlēju jaunatnes līgā Liepājā, tā arī izskatījās, kad vairāk tā bāze ir tieši no Rīgas un reģionos varbūt paveicās kādam, kur treneris varbūt kāds iesaka un paņem uz testiņu, pieņemsim. Var arī minēt tagad, piemēru, mums drīz būs U15 Talanta akadēmijas posms Rīgā. Talanta akadēmija ir tāda kā sagatavošanās posms pirms U16 izlases, un arī vakardien bija jāizsūta kandidātu saraksts. No 20 meitenēm mums 15 meitenes ir no reģioniem. Reģionā ir no Liepājas, Ventspils, Jūrmalu arī pieskaitu. Ir Daugavpils, Valmiera, Ogra, tā kā mums ir diezgan daudz tieši no apkārtnes. Un tas skaitās U15 Talanta akadēmija ir tieši no visas Latvijas meitenēm. Zēniem tas ir citādāk, viņiem ir pa reģioniem sadalīts, bet meitenēm tā ir visa Latvija. Cik tas meitenes ir, ja mēs runājam tieši par Liepājas meitenēm, cik viņas ir motivētas kaut ko sasniegt tieši basketbolu, nevis spēlēt vienkārši prieka pēc, bet kaut kādus mērķus tur sev izvirzīt, Latvijas izlasē, tur Eirolīgā. Tā ir pirms katras sezonas pārsvarā katra meitene uzraksta sev uz lapiņas to lielāko mērķi, ko vēlās sasniegt, tad ir mazais mērķis un tad ir apakšmērķīši visādi. Un var redzēt arī tās meitenes, kuras to izdara, viņas agrāk vai vēlāk sasniegs to. Un, manuprāt, mums Liepājā ir diezgan daudz tādas meitenes, kuras cenšas un pamazām soli pa solim progresē un nesteidzās nekam pa priekšu, bet cenšas sasniegt to, ko ir izvirzījusi. Tieši tāpatās, kā tā ir tā atbildība pašam pret sevi. Ja tev būs atbildība pret sevi, tad tu arī mēģinās to darīt. Mums ir pieejami individuālie treniņi arī. Piemēram, ir arī agrie treniņi vienreiz nedēļā. Nāk meitenes, notiek dabiskā atlase. Pirms 2 gadiem nāca aptuveni
no rīta deva visām iespēju, nāca 26 meitenes aptuveni. Dabiskā atlasē šodienās ir palikušas 3 līdz 7. Līdz ar to visam tiek dot iespēja, tas ir vai nu tu izmanto, vai nu tu neizmanto. Ne jau mēs visi kļūsim par profesionāļiem, bet tās, kas to vēlās, viņas iegulda sevi laiku, pirms treniņa, pēc treniņa, jautā papildus. Manuprāt, ļoti atsaucīgi meiteņu un zēnu kolektīvs vispār ir fiziskie treneri Aigars. Daudz ko dod meitenēm, un viņš ir mums kā dakteris, nevis kā fiziskais treneris. Viņš ir vienkārši viss kopums par meiteņu bāzi. Līdz ar to, pie Rudolfa var iet, pie Nika, pie Prātīspēja, kur aizies, tu vari dabūt papildus sev darbu, un tikai pašai jāgrib. Nevar būt tā, ka visu laiku treneri iet uzbāžās, un beigās jau tas var kļūt apnicīgi pašai spēlētājai. Bet, ja gribēs, tu vienmēr atradīsi sev laiku. Cik bieži jums jautā kaut kādus padomus par režīmu, varbūt par to no sērijas, vai jāpaliek Liepājā, vai varbūt jādodas uz kādu citu vietu? Cik bieži tas meitenes pienāk ar kaut kādiem? Man vairāk ir attiecīgi no savām grupām, kur es esmu galvenais treneris. No tām, jau var teikt, jaunietēm, kurām jau tūlītās ir 17 gadi, kam jāizšķirās ir 9. klase, pamatskolas beigas. Un tad vienkārši mēs apsēžamies, es pastāstu no sevis, kādi plusi mums ir Liepājā, kādi plusi tev varbūt vai mīnus ir Rīgā. Un beigās jau tāpat tas ir, pirmkārt, manuprāt, vecāku lēmums, jo tāpat tās ir izmaksas, ja tu aizbrauc kaut kur citur. Otrkārt, tas ir bērns, ko pats bērns arī vēlās. Šobrīd es nezinu, vai ir baigi gudri braukt projām, tāpēc, ka mūsu Liepājā, manuprāt, infrastruktūra ir ļoti attīstīta. Mums ir viss, manuprāt, pieejamais, kas Rīgā nav pieejams tik daudz, manuprāt, kā mums šeit. Rīgā ir pirmkārt basketbola zāļu trūkums, ir mums šeit olimpiskais centrs un visādās skolās ir zāle, mums ir veselības centrs. Mums ir fiziskie treniņi, pieejami individuāli treniņi, diezgan daudz kas. Cik daudz laika katru dienu jums aizņem basketbols? Tā pa stundām vajag neesmu rēķinājis, bet puse no dienas viennozīmīgi. Tās ir 2 stundas aptuveni no rītiem. Tad ir neliela pauzīt, kurā mēs aizējam paši treneri uz savu treniņu, paši notrenējamies kopīgi. Tad ir neliela pusdienu pauze katram mājās, un tad jau pārsvarā sākās ap 4:00 sākās sportskolas treniņi, un tas iet līdz 8:00–9:00 vakarā. Un pa vidu tur vēl ir video griešana vispārējais, tā kā ir tā dienas rutīna baigi jāsaplāno. Pirmajā gadā, kad es strādāju sieviešu klubā, man tā bija diezgan liela problēma, tāpēc, ka man likās, ka es māku plānot savu laiku, bet tad es strādāju pa naktīm, taisīju video tikai vienīgi pa naktīm, jo diena bija piepildīta ar skolu. 2. sezonā jau skola gāja uz beigām, pamazām bakalaurs, tikai tad es sāku strādāt pa dienām vairāk, un pēc 10. vakarā vairāk neko saistīt ar basketbolu. Un tad šogad jau ir tā, ka no rītiem es izdaru to procesu, sataisu video, cik es paspēju līdz rīttreniņam, un tad vakarā šogad pēc 9 vairāk neko negriežu, un svētdienas, ja nav spēles, tad es ņemu pilnībā brīvu, un to arī zina visi mani kolēģi. Un, ja būs kaut kas degošs, tad piezvanīs. Ko brīvajā laikā tajās sestdienas? Vienkārši gulēšana uz divāna, tur pastaigas? Gulēšana, tā būs tāda neliederīga izmest diena, vairāk ir cenšos ar ģimeni, cik mēs vien varu, jo tā jau sanāk, pa visu gadu sanāk diezgan maz nogriežieni, kad ir uz kādu pasākumu vai vakariņās ar ģimeni aiziet pastaigās. Tāpat izbraukšana ārā, saucamais tas geocachings, kas ir, to mēs esam iecienījuši ar ģimeni. Tāda aktivitāte ar tādu nelielu azartiņu arī, protams. Kā izdevies tad saplānot to visu, jo vismaz manā skatījumā ir tā, ka ir pieaugušo komanda, kur esat asistents, un vēl ir tas 2 grupiņas, kur esat galvenais treneris. Kā jūs nonācat beigas pie tā pareiza, teiksim, tā darba plāna, lai visam pietiktu laiku un lai nebūtu nekas naktīs jādara? Es sapratu to, ka es pats jūtos vienkārši ļoti noguris, strādāju pa naktīm, jo es pirmkārt neesmu
tas datoru cilvēks, ka man patīk ļoti sēdēt pie datora. Es nespēlēju nekādas datoru spēles bērnībā, baigi neko tādu. Un tad nāca tā pirmā sezona, un kamēr vispārībā sapratu, kā ir jāskauto, ko galvenais treneris vēlās. Un ļoti ilgi pagāja vienai spēlē, bija 3 stundas. Un vismaz 2 spēles jāapskatās ir, un tad tas laiks aiziet. Tad beigās tā nāca apgaismība, kad var piecelties nedaudz ātrāk, stundiņu pieņemsim ātrāk, un tad jau tu esi izdarījis kaut kādu daļu. Un saplānoju ar tiem jaunatnes treniņiem, kad ir mazākai grupai treniņš, tad ir sieviešu komandai, un tad ir vecākai grupai treniņi. Līdz ar to visos treniņos daudz maz var piedalīties pēc kārtas, un ja sanāk kā tai nokavēt, tad visu to grafiku zinu, un nav nekāda, tur pat olimpiskā centrā no zāles uz zāli pāriet. Tur, protams, jāpasakās sporta skolai, tāpēc, ka, ja būtu jābraukā, tad noteikti es īsti nekur nepaspētu. Tā var pāriet no zāles uz zāli un bišķiņ atvieglot savu to ikdienu, jo tu zini, ka tev nebūs lieki jāstreso par kaut kādām situācijām, kuras tu īsti vairs nevar ietekmēt. Jā, es šai ziņā abrinoju Mārtiņu Brūveri, kuram viņam 6 piekdienās ir 6 treniņš Ezerkrastā, un pēc tam uz 7, ja viņam tur kaut kur uz centru iebraucies godīgi. Jā, mēs par to runājām tagad, braucot uz spēlēm Jūrmalā. Prasīja, kā viņš jūtās, un vai nav bijuši pa dullu, bet viņš teica, ka ir, bet var vēl sadzīvot ar to, līdz ar to, kāda mums ir tā situācija, tāda mums tur ir, Visur mēs nevaram būt pēc kārtas. Būdams treneris U15 un U17 komanda, kā tas ir vispār saplānot to komandas darbu uz visu sezonu? Kā tas process notiek? Vai ir kaut kādas vadlīnijas, vai ir vienkārši tā kā... Mums ir Basketbola savienības vadlīnijas, tas ir kas, kurā vecumā ir jātrenē, jāpilnveido vai jātīsta, pēc kurām daži treneri vadās, varbūt visi, es tā ceru. Un tad ir viss tas gada plāns, kas ir jāpievieno mums sporta skolā. Mums ir E-klase jāpild, un tad ir jāpievieno lielais gada plāns, kur ir fiziskā sagatavotība, teorija, medicīniskās pārbaudes, viss iespējamais. Un praktiski svarīgākais ir saņemt to jaunatnes līgas spēļu kalendāru, bet vispārībā tāda manās acīs tādu lielāko gada plānu ir vai grūti uztaisīt, tāpēc, ka diezgan daudz mainās spēles, mainās datumi, un tad tu nevar salikt, tu vari salikt mazos mezociklus, tādas lietas, tur saplānot maksimāli uz 2 līdz 4 nedēļām, ko tu darīsi, kāpēc tu darīsi, bet tāda gada griezumā ir vajag, manuprāt, diezgan sarežģīti, jo tas mūsu ietekmē, piemēram, meitenēm, mums ir atkarīgs, kāda klubā ir spēles, tur var gadīties, ka kaut kas pārceļās vai kaut kas ieliekās pēkšņi. Tad mums jāpārplāno jaunatnes līga ir, un līdz ar to tu beigās mēs tādā plānošanā, bet tam mēs pievēršam diezgan lielu uzmanību. Mēs praktiski ejam nedēļu pa nedēļai, koncentrējamies, protams, katra diena ir kā diena, un nevis domājam, kas būs 3 dienas tālāk, bet kas ir tieši šodien. Un tad mēs skatāmies, klubā tur ir spēle, tad mēs domājam, kas mums tur varēs jaunatnes līgā spēlēt, kas nē. Kādas ir minūtes nospēlētās, cik spēļu apjoms daudz ir, tādas lietas mēs sekojam līdzi, kas, manuprāt, šobrīd ir svarīgākais, jo jaunatnes līgā daudz pārspēlējās. Kasparam Mājiniekam bija viena sezona, kad viņš bija asistents vīru komandā, galvenais treneris sieviešu komandu un vēl U16 komandu vadīja. Vai būtu gatavs pats kaut kādā tādā trākumā iesaistīties? Tik dulli es nemāku teikt, bet to es zinu, ka viņš arī gulējis Olimpiskajā centrā. To es zinu, un manuprāt, tas ir diezgan tā, tas bija noteikti viņam jaunības tāds arī dullums. Visur mēs gribam būt, un tā jau ir tā pieredze noteikti arī tā uzkrātā viņa, ko viņš ir uzkrājis un ko viņš ir panācis ar to, jo tas viss ir process. Mūsu darbs ir tāds fanātismu balstīts pārsvarā. Tu esi fanāts un mēģini visur izrauties, un tas ir, tu palīdzi savām spēlētājām vai spēlētājiem kļūt labākiem. Gan jau, kad ja nāk kaut kas tam līdzīgs, apsver tādu ideju, protams, uzreiz neteikt, nē, bet es nevaru atbildēt, ka jā, 100% es būtu gatavs laikt vīriešu komandā un vēl sieviešu komandā. Tas ir tāds baigais dullums.
Vai Liepājas tai basketbola spēļu skola ir arī kaut kāda kopēja tāda filozofija, kādu basketbolu jāspēlē tam komandām, vai tas arī ir atkarīgs no iespējām, no resursiem, no trenera kaut kāda redzējuma? Tas, manuprāt, no tā visa kopuma pārsvarā jau mums arī vīrs Arturs Visockis Rubens. Viņš, protams, bišķiņ vairāk par džekiem, tad pa meitenēm Rūdols vairāk. Pārsvarā jau visiem ir tā vīzija spēlēt, manuprāt, ātru basketbolu, dinamisku un ļaut arī tiem audzēkņiem būt tādiem brīviem uz tā basketbola laukuma, nevis tieši tikai ielikt tādā sistēmā, kad ir jāspēlē tā, bet ļaut arī mazliet tādai plūsmai, kur viņi izpaužās. Un mēs tā arī, manuprāt, mēģinam un cenšamies. Un rezultāti jau ne tikai rezultāti iet uz augšu, bet arī tā individuālā meistarība spēlētājiem. Jo, kā minēju, tad šobrīd ir nepateikšu precīzi skaidri, bet, manuprāt, virs 10 izlašu kandidātēm meitenēm ir. Un iepriekš bija, manuprāt, minimāls skaits bija. Tā kā pamazām jau kaut kas virzās uz priekšu, un tas jau ir, manuprāt, tā procesa ietekme, kur mēs mēģinām sastrādāties visi kopā. Un ir pat tā, ka mēs varam aizvietot arī viens otru treniņos vai pat spēlēs. Mums ir bijuši tādi gadījumi, kad es esmu slimības dēļ ārā, tad treneris Rūdols vai treneris Mārtiņš paņem, bet mēs zinām, ko tā komanda dara. Ka mums ir jaunākais vecums, piemēram, vajag pieeja pie gadu vecākām, un tu zinās, kas tev ir tādā ziņā jādara. Līdz ar to tāda sistemātiskums neliels, manuprāt, ir. Bet, principā, nav tā, ka tu nedēļu noslimo un tad atnāk tur pavisam cita komanda. Nē, tā nav. Mums pat pārsvarā ir tā, ka to, ko treneris dod sieviešu klubā galvenais, es cenšos, kā man sanāk šobrīd, bet cenšos pārnest arī attiecīgi uz U19 vecumu. Līdz ar to, ja trenerim kādreiz ir vajadzēs, tad viņš var paņemt kādu no tām meitenēm tīri kaut kādā treniņu procesam, ka viņas jau būs kaut kādā lietas kursā un varēs ne tikai vienkārši piedalīties, bet arī trenēties labi. Vai jums, kā trenerim, ir ar tam spēlētājiem arī ir jāstrādā kā ar personībām, lai ne tikai basketbolu attīsta, bet arī tieši kā cilvēku? Jā, tas jau, manuprāt, arī tāds viena no galvenām vērtībām. Ne tikai sportisti izaudzināt, bet primārais jau labu cilvēku, komunikāblu, atsaucīgu. Ir grūti strādāt ar pusauģu tajām praktiski problēmām. Daudz kas notiek apkārt, nav jau tikai tā, ka viņas jau atnāk uz 90 minūtēm pie mums, uz Olimpisko centru, piemēram, uz treniņu. Ko viņas dara pārējās 22 stundas, mēs jau neviens īsti nezinām. Un tad mēs tajās 90 minūtēs vai citreiz papildus kaut kādas individuālās sarunas, mēs mēģinām īsumā kaut ko apstāstīt, attiecīgi, kas var palīdzēt tev personībai. Jo ne jau arī mums vienmēr audzēkņi stāstīs, kādas ir viņu problēmas. Dažbrīd sanāk uzminēt vienkārši. Tas ir tā nejauši, tas nav vienkārši tā, ka es zinu, ka tā ir. Vienkārši dažbrīd sanāk nejauši pateikt kaut kādu vienu frāzi, un tu redz tajā bērnā, ka kā treneris zina. Trāpījās vienkārši. Tā vienkārši trāpījās, kad es uzminēju, un tad mēs attiecīgi par to varam runāt. Un ir arī dažbrīd tā, ka pašas meitenes atnāk, kuras ir spējīgas un nekautrējās, un atnāk tad, kad viņām ir grūti, bet var atnākt arī vēl viens soli ātrāk. Tad, kad nav vēl tik grūti, bet tad, kad sāk palikt kaut kas par grūti skolā, ikdienā vai treniņu procesā, nezinu, tur treneris var, pieņemsim, 2 dienas atpūsties, man rītīgi grūti emocionāli atpūties, bet domājam tālāk, ko mēs tās 2 dienas varam darīt. Cik jums liekas tas, jo arī cik es zinu, tad, kad mācās par treneri, tad apgūst arī tādā nelielu daudzumu, bet tā psiholoģiju. Cik ar tām zināšanām tagad ir pietiek, lai tieši palīdzētu tam meitenēm, vai nebija tā, ka meitene pasaka, ka jā, treneri tur ir slikti, bet jūs īsti nezināt, ko viņai pateikt par šo, jo tā situācija ir tāda pārāk varbūt sarežģīta vai neierasta? Man personīgi, manā pagaidām treneru karjerā nav bijusi tāda situācija, kad es nevarētu atbildēt uz jautājumu, bet ir bijuši tādi interesanti tādi problēmas, bet tās, diemžēl, es neteikšu, jo tas ir katra cilvēka individuālais. Un tad ir vienkārši praktiski jau tam bērnam ir arī jārunā. Ja izstāsta tā savu sāpe,
tu uzklausi, un tad tu mēģini meklēt risinājumus, kā var palīdzēt, un skaties uz to personību, kā viņa arī reaģē. Vai viņai tas, vai to, ko es pateicu, tas viņu, nezinu, aizskar, vai tas viņai tieši palīdz, uzlabo, un mēģināt atrast kaut kur arī tajā visā to pozitīvo, kur viņi var justies labāk. Jo mēs mēģinām tā, ka tu vari atnākt pirms teviņa arī pateikt, ka tev šodien īsti kaut kas nav šodien. Nezinu, jūtos emocionāli uz viens, pieņemsim. Tā. Vai uz meitenēm drīkst pacelt balsi? Sanāk pacelt balsi, jā. Ir jau tā, ka pirmajos gados es diezgan dulls biju, tāds emocionāls, jauns. Nevar izslēgt, ka tagad es tāds neesmu. Gadās, ja tu vienreiz tur kļūdies, vai es uzreiz pasaku skarbāk un uzkliedzu, vai es nenoliekšu, es paceļu balsi, bet mēģinu to samazināt, un tas baigi īsti neko daudz neietekmēs. Bet ir arī tādas spēlētājas man komandā, kurām, diemžēl, ir tas vajadzīgs, un viņas paši ir atnākuši, lai arī tas skan interesanti, viņas ir paši atnākuši tāpat treniņā pateikt, trenerim man vajag, lai jūs uzbļaujat, es sākšu darīt. Un tad liekas, mazliet pa tālu jau ir. Nevar būt tā, ka trenerim jāpaceļ balsi, un tad tu sāksi pildīt vingrinājumu, vai tad tu sāksi spēlēt. Tagad vēl joprojām tā ir, ka tu redz, ka tas cilvēks attiecīgais nespēlē, tad vai pa visu laukumu pārtu bļauj viņai un mēģina kaut ko skarbu pateikt, un viņi sāk spēlēt vai minūtes pārtraukumā. Skarbi paskaties vai pasaka vienu skarbāku tādu vārdu. Un tad vismaz labi, ka viņas pašas apzinās un var pateikt to, ka uz viņam ir jākliedz. Man vienmēr arī bija interesanti par tām komandām, pieņemsim, U15, U17, kur ir viens treneris pēc būtības. Kā visas sezonas garumā saglabāt to, lai tas meitenes vai puiši, tas šai gadījumā nav svarīgi, lai viņi tevi dzirdētu. Jo, pieņemsim, es atceros, kad es esmu kaut kādas apmācības, 5 dienu apmācības, ja tur ir viens un tas pats treneris vai lektors, tad jau kaut 3. diena jau vienkārši neuztvertu viņu. Bet te sanāk, ka 5 dienas, 3, 4, 5 dienas nedēļa un vēl spēlēs, kā saglabāt tā, lai viņas tevi dzirdētu. Man ik pa laikam gadās tā, kad es cenšos ar kādu aizvietot. Tas nav baigi bieži, bet vienreiz, 2 reizes pa mēnesi sanāk nomainīt meitenēm mani pret kādu citu treneri, lai ir varbūt tā cita balss, un tas, manuprāt, ir arī svarīgi. Un tad vēl piekopju tādu vingrinājumu izstāstīšanu un praktiski ļauju, lai viņas dara vingrinājumu, kurā es nekomentēju visu laiku, kas ir jādara. Tāda pat saucamā veidā klusēšana, kur viņām savā starpā ir jārunā, jo praktiski treneris laika treniņā daudz maz runā, stāsta kaut ko māca, un tad viņām ir jāiesaistās, un ar to iet grūti, nevar nolēt, tāpēc, ka viņām uzreiz, manuprāt, liekas, ka treneris nav aktīvs, ka treneris tur ir klusē, un ka viss ir slikti atkal, kā jau parasti, bet tā tas īstenībā nav. Tad, kad viņas īstenībā saprot to, ka klusējot, viņas pašas var iesaistīties un būt komunikābls, un tad viņām arī tas palīdz. Tas pats ir par spēļu atbalstīšanu, tas pats stāsts. 5 spēlē, 7 sēž attiecīgi uz maiņu. Manuprāt, tev ir jāatbalsta, tev ir jaunas līgā jābūt aktīvai. Visu laiku tev soliņam jābūt dzīvam, visām jābūt dzīvām, un visām jābūt tai spēlē iekšā. Nevis tu uzēji laukumā, un tad viss, tad jāpaceļ balss, to, ko mēs runājām jau. Vai tas lietas par to, ka soliņam jābūt dzīvam, ir jāskaidro, vai meitenes arī pašas to saprot? Sākumā viennozīmīgi, kad mēs braucām, bija dažām dabiski jau, kad viņas dabiski jau atbalstīja, centās, bet bija arī tāds, kurām bija bail kļūdīties, ļaujot maleču vai aiziet, vai labi, jebkādu vārdu, vai pat aplaudēt. Tad bija jāstāsta, ka nekas jūs nedrīkstat, piemēram, es esmu negatīvais tajā spēlē, jūs esat 12 pozitīvie, un tad jūs būsiet vairākums, kuram es pievilkšos pēc tam klāt. Un tad ir jāstāsta, jāskaidro, un nav jau īsti, tu nevari baigi kļūdīties no soliņa. Tu jau atbalstot, jo tu nekļūdīsies, tu jau varbūt pat arī neko īsti nevar sajaukt no malas. Visi spēlē basīt un primārais iemest grozā.
Vai šajos gados jūsu balss kļūsi skaļāka? Grūti man pateikt. Sākumā mēs baigi spēles nebija translācijās pieejams. Tagad, noskatoties pēdējo spēli, varēja dzirdēt, bet tikai interesants, ar kuriem tas mikrofons skanēja. Jo bija pietiekami labs treneris, varēja ļoti labi dzirdēt. Jo mēs pat tajā spēlē nebļāvām neviens. Es vienkārši runāju tā kā tagad ar jums, un bija interesanti. Gan no Rudolfa, gan arī no Artura Sotskarubaņa dzirdēju tādu stāstu, ka abiem patīk kaut ko stāstīt, kaut kādus piemērus, un tad tur stāsta piemēru, un pēkšņi saprot, ka tiem spēlētājiem vai spēlētājiem nav jāsmas, par ko viņš runā, jo tur, nezinu, Rudolfs, pieņemsim, runā par DuckTales, kā multēm no 2000 gadu sākumā. Arturs Sotskarubaņs runā par Davidu un Goliātu, un arī tie puiši īsti nesaprot, cik pašam gadījies kaut ko stāstīt, bet tad saprot, ka galīgi garām. Es varu teikt, ka es esmu dzirdējis Rudolfa stāstu un arī Artura stāstu dažu, un es laikam cenšos baigi neaizrauties. Es, manuprāt, jauns esmu vēl, un es arī cenšos tāpat kā viņi. Es turpinu iet tām tendencēm līdzi, un es vairāk mēģinu kaut ko no saucamā Netflix paņemt vai no TikToka, kā mēs aptuveni zinām, kā viņas var sekot līdzi. Kaut kādu tādu piemēru iedot. Dažbrīd tas ir ar kaut kādiem seriāliem, sporta vai dokumentālām sporta filmām, kuras viņam ieliek un izstāst ar domu, kad viņam jānostāsta, un tad es pastāstu kaut kādu stāstu. Bet es baigi neaizraujos ar stāstiem, es vairāk tikai nometnēs, kad viņām interesē, lai es pastāstu, kā man gāja kādreiz sporta skolā, kāpēc es strādāju šeit, kāpēc nestrādāju, piemēram, citā valstī vai citā pilsētā. Tādas viņam tas vairāk interesējošais ir. Viņi savu U15 īsti vēl nav tik ļoti kļuvuši par jaunietēm, kad viņi jau šobrīd manā uztverē ir bērni, kā tas nedrīkstētu būt. Jo tā atšķirība ir pietiekami liela no citām grupām un uz viņām. Līdz ar to tā ir, manuprāt, tā ir tā mūsu kopīga atbildība ne tikai trenerim, bet arī vecākiem, kuriem jau uzņemās ir to, ka ir jāpārkārt tas slieksnis, ka tas bērns pieņem savu lēmumu arī. Pieņemsim, viens piemērs bija tagad, mēs bijām spēlēs, izbraukumā, un viena cita grupa spēlē, mēs izējām vienmēr tādu mazo līkumu pastaigāties. Pa vienu ceļu es viņus aizvedu, un viņām jāizvēlās cits apceļu maršruts. Un tad tur bija sazarojās ceļš viens pa labi, viens pa kreisi. Viņas tagad apstājās un gaida, ko es teikšu. Es saku, meitenes, pieņemiet lēmumu, tā ir jūsu atbildība. Mēs vienkārši stāvējām 2 minūtes, vienkārši stāvējām uz vietas, un neviena ar vienu nerunāja, viena uz otru skatījās, viss, un neviena nepieņem lēmumu. Mēs tā arī nostāvējām līdz brīdim, kad kapteini paņēma, aizgāja vienkārši pa labi. Tad atkal tur kaut kas sazarojās, un atkal, tā jau ir tā atbildība, ka tev ne tikai uz laukumu jāpieņem lēmums, bet dzīvē. Tas ir tas, ko, manuprāt, cenšamies arī izaudzināt, ka tu esi drosmīgi un spēj pieņemt. Nē, ejam tagad pa kreisi. Nav jau tā, ka nebūs pareizi. Visi ceļi ved atpakaļ uz zāli. Citas meitenes 15 vai 17 gadu vecumā ir gatavas, lai pieņemtu kaut kādus tādus arī nopietnākus varbūt lēmumus tieši par karjeras turpināšanu un tādām lietām. Ir bijuši tagad nesen pirms 2 nedēļām arī individuālas sarunas vienā turnīrā, kur mums bija daudz brīvā laika, un aptuveni jau tu pēc teņu procesa saproti, kuras meitenes vēlās to ceļu iet, censties iet ne tikai profesionāli, bet attīstīt sev, kurā meitene tas vairāk ir atnākt praktiski uzspēlēt basīti, un kurām ir kaut ko spēt iemācīties, bet neiet profesionāli ceļu. Un tad ar tā mēs arī runājam, un nav jau aizvērts nevienai citai durvis. Vienkārši tev ir nevis jāsaka, es tagad šodien skriešu ātrāk, bet tev ir jāsāk darīt. Nevar būt tā, ka tu visu laiku runā, bet neko nedari. Jo tā ir, manuprāt, viena no tām problēmām, kad mēs mākam visu runāt, bet mēs neviens nemākam īsti darīt. Darīt nozīmē parādīt to ne tikai uz laukumu, bet savā komandā, ārpus dzīves un vispārējais.
Mans pagājušais viesis bija Viktors Dobricovs, un viņš stāstīja tādu amizantu stāstu, kā tur puisim 16 gadi, ja, un tad viņa mamma aizved līdz ģērbtuvei, viņš pārģērbies, un tad mamma vēl dodas ar viņu un tur lietus sārgu, kamēr viņš tiek līdz tam laukumam, jo lietus uz ielas. Cik tas basketbolistes ir, teiksim tā, atkarīgas, tā sliktā nozīmē no saviem vecākiem? Jā, es klausījos arī Viktora podcastu, un teorētiski jau nevar viņam nepiekrist. Kad ir tāda liela arī puse, bet ap to pusi zem 50%, kuriem ved uz treniņiem, bet tas dažkārt pat nav varbūt visu laiku, jo pārsvarā, cik es esmu novērojis, lielākajai daļai ved uz treniņiem, tāpēc, kad skola beidzās vēl, mums dažkārt ir ļoti agrs tas treniņu process. Kad tev 20 minūtēs ir jāpaspēj teorētiski visur. Bet tā akūtākā problēma, ka tev, pieņemsim, vasarā. Man traucē, pieņemsim, vasarā, tad, kad ir pirmssezona, kad tu esi kā tev pieejams velosipēds, skrituļs līdz skrituļdēļ, vienalga kas, bet kad tev ved vecāki tieši vasarā uz treniņu procesu, kur tu varētu pats, un tev attaisnojums ir tikai tāds, ka tu neesi, pieņemsim, ieradies treniņā, bet es nevaru aizbraukt. Man nevarēja aizvest, bet tomēr tev ir 15 gadi jau, un tu ieliec tādu navigācijā kaut vai telefonā, kur mēs visu laiku izmantojam. Nāc, darbojies, un tā ir. Manā uztverē vienīgā problēma tā ir tā atbildība. Daži neļauj būt atbildīgiem bērniem, un tas pats par informācijas nodošanu. Iepriekš visu laiku lika vecāku grupās, tur, kad viņas bija maziņas, tad 11, 12, tur ir jābūt. Bet šajā sezonā vairāk es caur audzēknēm, lai kļūtu patstāvīgāks, lai arī mājās komunicē ar vecākiem. Tomēr vecākiem jāpainteresējas, kā ir gājis treniņu procesā, ko vispār darām. Jo var redzēt to, ka daudz kur tas nenotiek. Un šobrīd tāpēc man atbilde arī ir tāda, ka tāpēc arī lielākā daļa neiet to sportisko ceļu, vismaz mums basītī, lai gan arī dažs varētu to sasniegt. Bet tas nāk arī no vecākiem, ja nav vecākiem interesi un nav neviens, pieņemsim, zvans bijis pa 5 gadiem trenerim, kā manam bērnam iet vai kaut kas tāds. Un tad tā arī ir tāda problēma. Un, protams, ka es varu mēģināt apzvanīt savus 35 vecākus, bet tur man ir vajadzīgs bišķiņ arī tāda atvaļinājums, lai es katram izstāstītu visu. Tāpēc, manuprāt, tā apusējā komunikācija ir svarīga. Un tiem, kuriem tāda ir, tad attiecīgi mēs ejam to virzienu, un tas nav viegli. Vai gadījies arī gluži pretēji, ka kāds vecāks tā ļoti aktīvi zvana, varbūt bišķi vairāk nekā vajadzētu? Nē, mums ir sabalansētas attiecības ar vecākiem. Man nav tā, ka man katru dienu vai pēc katra treniņa kāds vecāks zvana un prasa, kā tur ir un vajadzētu šādi darīt vai vajadzētu tā darīt. Mums ir, kad es sāku strādāt ar vienu grupu, mēs izrunājām to, kā mēs tagad treniņu procesā neiejaucamies, mēs ļaujam bērniem darīt savu, man darīt savu, un jūs darat savu. Un tā pamazām tas arī ir gājis. Es nevaru pat sūdzēties īsti ne par vienu vecāku no savām grupām. Es tieši varu teikt, ka es lepojos ar tiem, kas atbalsta savus meitas un vispārējo un brauc uz spēlēm, vienalga, kur tās notiktu. Lietuva, Igaunija, Polija, pilnīgi vienalga, bet viņi tur ir. Vairāk man rūp tas, ka pat daži vecāki neatnāk uz spēlēm, tad, kad ir Liepājā. Tas man ir, manuprāt, vissāpīgākais. Man pat tajā brīdī neinteresē tas rezultāts, kas ir uz tablo, bet man rūp tas mans audzēknis, kuram nav pat acis kontakts ar savu vecāku, jo vienkārši vecāks tur nav, un citiem pieņemsim ir. Tas man tas sāpīgākais, bet ar vecākiem visu to labāko var teikt. Manuprāt, Liepājas fanpulks tieši tajā jaunatnes un basītī un manās grupās, un vispār ir cepuri nost top 1 Latvijā. Kā jums liekas, vai cik tie vecāki saprot basketbolu? Un arī otrais jautājums, vai tā kā, arī agrāk esmu novērojis, ka vecāki vairāk atbalsta nevis komandu, bet tieši savu bērnu. Tur bērns iemet forši, bet tur kāds cits iemet ok, iemeta. Vai tagad arī mainījies kaut kas tajā virzienā? Tā no beigām sākšies. Cik es esmu novērojis pēdējo tādu pusotru gadu laikā, tad tas ir tāds arī izskausts, ka tu aplaudē tikai par savu bērnu. Kad ir vairāk tas
kopība un ir tā kopējā sadarbība, kur arī nav viegli, bet arī vecākiem mācīties to tribīnēs. Lai viņi radītu to visu atmosfēru, viņiem ir jāsadarbojas tāpat kā mums uz laukumu. Meitenēm ar treneri ir jāsadarbojas, un tad arī būs. Un šobrīd ir tā, ka ir viens vai divi tie vadošie, kas iesāk iekurina to bļaustīšanos, pamazām pārējie arī pievelkās klāt. Bet var, protams, vēl lustīgāk, lai nav tā, ka tikai diviem ir nobaļota balss, bet ieslēdzās arī pārējie. Un tāpēc man nav vispār ko piebilst, un visi fano par jebkuru meiteni. Bija arī labs piemērs, pieņemsim, kad mums viena meitenei muguras problēmas, diezgan tādas, neviens īsti nezin, kas tur ir. Un viņa izlaidusi ir jau gadu, bija pusotru gadu praktiski, un tad nāca viena spēle Ventspilī, kur riskēja, viņi tur mocās, viņai arī grūti ir, un tad domāju, varbūt iedot tādu emocionālo tādu, reku, tu tepat esi reāli, es nekur pazudus, grūti tev iet, bet mēs tev esam blakus. Paņēmu uz spēli, meitenes uzreiz tās visu komandas saprata, uzlaid laukumā, viss stāvot kājās aplaudēja, kad iet un tā tālāk. Un tad bija viens uzdevums, jāiemet 3 punktnieks. Tā meitene iemet un viss soliņš izskrēja tālāk pat par mani laukumā. Vecāki, kas bija atbraukuši uz Ventspilu, vienkārši sajūsmā, ovācijas uztais. Un, protams, visi meitene nonāk, mēs uzsitam 5 apskojam, viņi priecīgi laimi. Un tas ir tas, to visticamāk, es ceru, ka viņi atcerēsies visu mūžu, ne tikai viņi, bet arī visu komandu. Un tas ir arī pa vecākiem. Māki just līdzi, un tas ir tāds labais piemērs viens no. Un es aizmirstu tiešām pirmo jautājumu. Jā, cik vecāki saprot to basketbolu, cik viņi tieši tiek līdz spēlē, tur nevis, nezinu, tur tiesnēs parāda, ka ir nostaigāts, bet viņi tur sāk bļaustīties, kas tur nekā nebija. Dažiem vecākiem, daži vecāki ir spēlējuši kaut kādos amatieru līmeņos vai gājuši arī saucamajā sporta skolā. Dažiem tā saikne ir bijusi mazāk, bet nevar noliekt to, ka vairāk ir jāatbalsta šobrīd nekā jāliek negācijas uz tiesnešiem vai jākomentē tas, kas īsti nav jākomentē no tribīnēm. Tur gan mēs varam vēl piestrādāt un ir bijušas dažādas situācijas, kad tu jūties, tev kauns ir par to, ka daži bija pasaka, bet tad ir jāspēj arī izrunāt ar to vecāku, kaut kā pēc spēles 2 teikumi, bet kad ir jāuzlabo, tur gan var piestrādāt, nenoliekšu. Tas stāsts par meiteni, kurai ir tas problēmas ar muguru, kad bišķiņi atgādināja kaut, nevis atgādināja, bet tas izklausījās pēc tāda Netflix kaut kādas sporta seriāla. Jūs arī minējat pirms tam, ka meitenēm gadījies tur parādīt kaut kādas tur vai no seriālu vai no filmu. Kura ir tā tieši par sportu seriāls vai filmā, kuru jūs noteikti ieteiktu noskatīties, tur nezinu, katram sportistam? Vai ir kaut kas tāds, kas prātā uzreiz varbūt nākt? Es teikšu godīgi, man problēmas ir atcerēties filmu nosaukumus un vispār ir ko citu. Es, manuprāt, tagad nevienu nerekomendēšu. Es tiešām tā. Es esmu daudz redzējis, bet man nav tā, ka man ir tās grūtības atcerēties to pareizo vienu vai atcerēties jebkādu nosaukumu dziesmām vai pilnīgi vienalga ko. Varbūt prātā nāk kaut kāda tieši epizode, tāda varbūt spilgta tieši no kaut kāda no tām visam noskatītajiem, no tiem visiem noskatītajiem seriāliem. Coach Carters, kur viņiem lika pumpēties un vispārējo un to darba ētika likt iekšā. Tā ir viena no tādām pirmajām epizodēm, kas iešaujās galvā. Cik tas meitenes ja parādā, cik viņas saprāt to, kas ar to ir domāts tieši, jo tur jau nav jau noteikti tā pumpēšanas gan, tur jau kaut kāds... Viss, kad viens pēc otra, vienam bija jādara, tā pārējā ir pievilkās līdzi. Tas jau tas pats tajā basītī. Tev jāceņ, tev ir kaut kāda noteikti, katrā komandā ir kaut kāda līderi, tie ir punktuvēji vai tie melnā darba darītāji, bet jācenšas pievilkties klāt viņiem ir. Nevis jāaprunā, attiecīgi, kas var tajā brīdī attiecīgi izdarīt varbūt labāk par tevi, bet nevis jāaprunā, bet vienkārši jācenšas konkurēt ar līderi, ar komandas motoriņu, komandas dzelzi, vienalga ar jebkuru. Vienkārši jābūt tai gribai pašai.
Darbs ar sieviešu komandu, jūs minējāt, ka tur ir tas skautings, tas video griešanā. Kādi vēl ir jūsu pienākumi tieši tajā pieaugušo komandā, ja to var tā saukt? Primārais jau ir tas spēju skatīšanās, ko mēs darām abi divi. Tāpat mēs arī skautojam abi divi ar treneru Rudolfu. Tad mums ir tāda aplikācija viena, kur ir par informāciju par spēlētājiem mēs savadām uz katru spēli jaunu ar tur spēlētāji X, tur metēja, labās rokas caurgājiens, lēnu kāju darbībā, pieņemsim. Tad tur ar viņu pievienojam video failu ar to, ko viņa visbiežāk dara, vai tur, kur viņa kļūdās visbiežāk, vai kādas metienas izvēlās. Tas ir tāds papildus, kas no spēlēm jāņem, un tad ir par pretinieku jāuztais tāds mazs sižets, ko mēs varam pēc tam meitenēm parādīt. Praktiski taktisko zīmējumu liek galvenais treneris, un tad, ja viņam ir kaut kāds idejas, tad es mēģinu saprast, vai tajās videoklipos ir, vai arī treneris Rudolfs atcerās attiecīgi kaut kādu epizodu, tad mēs mēģinām atrast vairāk tā komandas ķīmija kopīgā tāda, kad viens otru mēģinām papildināt. Viņiem ir liela pieredze, man ne tik liela pieredze, bet dažreiz kaut kādas muļķības netīšām sanāk izšaut ārā, un tad mēs mēģinām kaut ko savilkt kopā. Jo ir, kā saka, nevar, kā treneris Rudolfs saka, nav visam jāpiekrīt. Protams, ka gala lēmums ir viņa. Bet tāda, manuprāt, arī ir tie galvenie asistenta pienākumi. Un kā ir tieši spēļu laikā? Jo, pieņemsim, ja es tāds kā līdzjutēji skatos, tad man liekas, ka principā asistentu loma ir iedot markeri un to tafelīt tajā pārtraukumā, un atnest protokolu. Jā. Kāda vēl ir pienākumi tieši asistenti? Tie arī ir pienākumi, jā. Bet nevienmēr es iedodu marķeri un tafelīti, protokolu. Vienmēr cenšos atcerēties, aiziet pakaļ, tas ir daudz maz iegājies. Mēs vēl piezīmes ļoti kontrolējam. Es jau tāds nosacīju klusējs esmu, kad ar tiem ieteikumiem, bet tad, kad kaut kas jāpasaka, es cenšos arī pateikt, tad jābūt savai variācijai, piemēram, tur vienai spēlētāji 4 piezīmes, ko mēs tagad laidīsim laukumā, citreiz treneris jau citā epizodē ir, un tad vienkārši jāmēģina saprast gan no tā tehniskā protokola, ko mēs varam izmantot vēl spēlē, kur meiteni, ir jādod kaut kāda risinājuma. Citreiz tas pat var būt tiešām tāds smieklīgs risinājums, bet tas ir vismaz kaut kāds variants viens no. Cik bieži ir tā, ka Rudolfs kaut ko pasaka, ka spēlēsim tā, bet jums ir kaut kāda iekšēja sajūta, ka kaut kas nav īsti kārtībā, bet viņš tā kā jūs nedzirdat, jūs mēģināt viņam kaut ko pateikt, viņš saka, nespēlēsim tā, bet jums iekšēji ir sēž tā sajūta, ka kaut kas īsti varbūt nebūs. Tā, man liekas, par šiem 2 gadiem es tā uz sitienu nevaru iedomāties, kad mēs būtu baigi arī pārplānojuši savu spēles uzdevumus. Es tā nevaru pateikt. Mēs izmainām citreiz kaut kādas nianses uzbrukumā vai nianses aizsardzībā, kad paskatāmies, ko attiecīgi pretinieks spēlē vai kā. Bet tā, ka es domāju, baigi citādāk vai treneris nepieņemt manu viedokli, tā īsti nav bijis. Mēs visu laiku kaut ko citreiz treneris pasaka tā, es pasaku citādāk, tad mēs mēģinām salikt kopā. Jo katram jau vadītājiem, kas vada, viņš jau iekšēji arī jūt to maču. Jo viņš ir 2 reizes vairāk noteikti arī iekšā tajā spēlē, varbūt dažreiz nekā citi asistenti, bet kaut kāds feelings jau katram ir mums. Tur varbūt šitā vajadzētu. Un tad beigās tu parādi, tur uzzīmē. Nē, šis neiet, tāpēc, ka tur attaisīsim to vai jā. Tad mēs ātri izrunājam un tad turpinam darīt. Mums jau arī jauna komanda ir un mēs jau arī tik kardināli pa 180 grādiem nevaram baigt to plānu pārgriezt. Tikpat labi mēs varam kaut ko baigi sabojāt. Man liekas, tas bija pagājušajā sezonā, kad vienā no spēlēm Rudolfs vienkārši apsēdās un jūs vadījāt spēli pats. Vai pagājušajā vai aizpagājušajā? Tas visticamāk bija pagājušajā sezonā pret Tauta komandu. Tas sajūtas, tas ir kaut kāds mandrāžs vai vienkārši tāds, jauna situācija strādājot? Nē, treneris dod maksimāli daudz iespējas, manuprāt. Gan spēļu vadīšanā, gan vispār tajā visā procesā, kad
kā arī viņš saka, viņš mēģina sagatavot mani virzīt tajā virzienā, kā ir būt tajam galvenajam trenerim. Un, ja kādreiz kaut kas tāds notiek, nāk piedāvājums vai vēl kaut kas, lai nav tagad tu aizies pirmo maču, 30 gadu vecumā, un tev ir viss, tev rokas purd, marķieris krīt ārā no rokām. Bet tur arī bija saistīts ar to, ka, manuprāt, bija treneris tieši no slimošanas, viss tas process kopums. Un praktiski pirms tās spēles es jau zināju, kad būs jāvada gan arī sapulce jānovada, gan spēles uzdevumi jāuzliek, tādu visu, ko mēs bijām gatavojušies jau. Tad vienkārši ļauj plūst, un tad treneris deva norādījumus, ko vajag citādāk. Vai tas sajūtas tajā brīdī ir komfortabls? Sajūtas jau ir diezgan kutinošs, tāds iekšējais, tāds, protams, spriedzīt pirms spēles, bet līdz ko uzmet bumbu centra aplī un ir noslēdz, vai iemetam pirmo uzbrukumu, vai nosadzam aizsardzību uzreiz, viss pāriet tās skudriņas, un tu esi iekšā mačā, tajā spēlē tas jau bija. Es tagad tāds enerģiskais tajā brīdī, kamēr var, un, protams, kad nāks vēl gadi, tad būs bišķi mierīgāk jāvada. Tad vienkārši uz emocijām vairāk tagad bija tīri tā, bet, nezinu, treneris uzticējās, paldies viņam, un tas ir diezgan daudz ko devis, Man vienmēr ir interesē, cik treneris spēlēs laikā seko tam rezultātam, jo es bieži nepamanu, ka viņi tieši skatītos uz tablu, jo tur visu laiku kaut kas jādara, kaut ko jārunā, cik vispār tur reiz minūti paskatās vai tur reiz 5 minūtēs. Parasti jau daudz maz arī galvā, aptuveni, jo tu zini, kāda ir bijusi tā starpība, jo tie cipari vai tur 78, 75, jau baigi īstajā brīdī neko nemaina. Tu zini, ka tev +3, -3. Bet pārsvarā tad, kad ir mirusi bumba, jau bumba autā ir vai soda metienī. Pēc minūtes pārtraukuma, un pirms tu paskaties uz tablo, tad saproti, uz ko jāiet. Nav tā, ka neskatāmies vispārībā. Ik pa laikam sanāk, 2-3 minūtēm, ik pēc 2-3 minūtēm no spēles sanāk redzēt to tablo. Ja ir aizsardzība, tev jau mums Olimpiskā centrā uzreiz tur priekšā ir, tā jūt jau. Kādu basketbolu vēl spēlē tieši tā galvenā sieviešu komanda Liepāja? Kādu stilu un tādas lietas? Manuprāt, tādu diezgan azartisku basīti ar daudz ātrajām pārējām, ar tiem ātrajiem metieniem, transition uzbrukumos. Tad es pat teiktu diezgan dinamisku, kurā attiecīgi mūsu komandas spēlētājs jūtās arī brīvi, un viņi zina, kas viņām ir jādara, ko viņām atļauj. Praktiski nav tā, ka mēs kādu ierobežojam, bet, manuprāt, cenšamies tādu dinamisku, ātru skatām basīt ar dažbrīd pat arī ar tādām sadarbībām, kur skaisti jānospēlē. Ir mums tādi spēlētāji, kas vēlas ļoti skaisti nospēlēt, nevienmēr sanāk, bet tu mēģini, tu dari. Dažbrīd gribās vienkāršāk, bet manuprāt, mēs jaunajām cenšamies arvien vairāk pamazām dot to brīvību un dot to spēju sajust, kad viņas pieņem lēmumus, nevis, ka treneris tikai pasaka tā, bet ļauj. Praktiski tāds skrienošais, un katrā spēlē izmantojam kaut kādus citus tos taktiskos risinājumus, kā mēs tieši varam apspēlēt. Kad komanda ir zaudējumu sērijā, kā saprast, vai ir kaut kas jāmaina, vai vienkārši vēl bišķiņ jāpagaida un viss aizies? Tur jau vairāk galvenais treneris savāk savu statistiku, ko viņš rēķina. Tad skatāmies, kādas tur tās līknes ir, un redz tām veidlapām, ko pilda katru dienu spēlētājs, tur nogurums, miega kvalitāte, vispārējais. Fiziskais treneris, ko zina, un tad mēs skatāmies attiecīgi, kas mums notiek augšā basketbola zālē. Tad mēs treneris ļoti labi jūt, kurai attiecīgi vajag, ar kur vajag izrunāties, vai kurai vajag vienkārši ar kur pasmieties. Ir mums bijuši zaudējumi sērijas, un citreiz tās pat ir varbūt tādas, tāpēc, ka mēs uztveram dažkārt kaut kādas spēles, varbūt vieglprātīgi, jauniešu vecumā, un tas tikai attaisnojums, bet mēģinam tā baigi, šodien sanāk zaudēt, šodien pārdzīvojam, rītdien jācenšas iet tālāk, noskatāmies savu video un vairāk iedziļināmies tajā savā spēlē, ko mēs varējām darīt citādāk un ko mēs varējām uzlabot, kur mēs tieši varējām to
nezinu, pauzīt ieturēt vai kaut ko tādu. Tad ir vecāka treneri, viņam ir tāda doma, ka pēc zaudējuma tur nedrīkst smaidīt, smieties un tā tālāk. Kā ir jūsu komandā, vai pēc zaudējuma drīkst smaidīt? Mums ir tā, ka tagad beidzot sāk parādīties, kad pārdzīvo, kad tu pārdzīvo par to spēli, ko tu esi nospēlējis, kad dažreiz pat varbūt neesi maksimumu atdevis, kad neesi izpildījis treneru uzdevumus. Vairāk jau tas grūtāk, manuprāt, ir tā smiešanās un pārējais tieši tajām jaunām spēlētājiem, kurš mums ienāk no jaunatnes līgas, kad tu jau pamazām laic iekšā tajā profesionālajā Baltijas līgā, kur nāk profesionāls spēlētājs, ka tev jāsaprot, ka tev jāpārslēdzās uz citu ir, un nav tas viegli. Ir arī, manuprāt, šo sezonu bija tāds gadījums, kad braucām uz spēli un mums, man liekas, kapteini pacēla balvas autobusā pamatot, kad, neatceros, pēc ko mēs braucām spēlē, bet, manuprāt, tas bija uz Rīgu, kad kapteini pacēla balvas un pateica vienkārši, meitenes, jūs saprotat, uz kuriem jūs vispār braucat? Tā, un tad arī pamazām, tagad sāk gan pārdzīvot, gan priecāties, tā, kad ir jāpriecājas, tā kā nav tā, ka mēs skatāmies pret meitenēm un kāpēc tu smaidi pēc zaudējumu, tā mēs, galīgi ne. TTT Rīga, tā laikam ir tāda lielāka Liepājas basketbola sāpe pēdējos gados, jo tur daudz kas bijis tajās spēlēs pret šo komandu. Tas, ka Liepājai nav izdevies jau daudzus gadus tur uzvarēt, tā tomēr ir meistarība vai psiholoģija? Jo bijušas izskatās arī tādas diezgan līdzīgas spēles, bet tur ir, teiksim, tā izšķirošajā brīdī netrāpa talmentienu, ielēja 9 punktus pēc kārtas un viss, un jau spēle nav līdzīga. Tas ir tā. Praktiski jau pēdējos gados, ja mēs runājam, tas spēlē jaunību pret pieredzi, bet nevarētu teikt, ka jaunība nevar apspēlēt to pieredzi. Vairāk jau, manuprāt, tā saikne, tā problemātika ir tad, kad mēs paskatāmies, kas mums ir nāk pretī un kas ir rakstīts uz krūtīm. Un tur ir rakstīts TTT, un tad tu sēdi vienkārši malā, un tu jau esi ierāvies čokurā. Un tur jau treneris praktiski var darīt jebko. Var bļaut, var klusēt, var sēdēt. Tu jau vairs nevari, jo tu jau esi sarāvies pirms maču. Un tas ir ienāc zālē, aizēj, nobiedēt centra aplī, tur kādu spēlētāju vai parādi, ka tev ir nosacīta vienalga, un tu darīsi visu, lai būtu līdzīga spēle. Un tāda psiholoģiska spēle savu galvā, kā tu nāc ar kādu noskaņojumu, kāda tu tā mentalitāte, vai tu nāc atkal TTT, kad tik ātrāk spēle beigtos, vai tu nāc vienkārši ieliec savu rutīnu, savu mūziku austiņās vai, apēd banānu pirms spēles un ej kā uz katru spēli ar tādu dzirksteli, ar to deksmi un davai, neskatot, kas man nāk pretī. Kaut kad atnāks, es cerams, ka šo sezonu tas vēl var atnākt. Tā mums vēl ir regulārā spēle pret TTT, un tad jau skatīsies, kas būs tālāk. Praktiski pareizās lietas mēs daram. Jaunībai tagad jānotic, ka var uzvarēt pieredzi. Darbs 18 izlasē, tas ir negulētas naktis vai es kļūdos? Eiropas čempionātā? Jā. Eiropas čempionātā tā sanāk, jā. Bet tur paldies jāsaka arī Arturam un Rudolfam, tāpēc, kad Rudolfs piedāvāja, tad jau viņš teica, kas tur būs. Es kādreiz, kad Latvijā rīkojas, bija tas brīvprātīgais. Es biju gan atašais Lielbritānijas izlasē, kad Latvijas 18 arī Sots Grubeni dabūja sudrabu. Gan es biju tas saucamais bumbas puika, visu kaut kādu procesu jau es esmu redzējis, bet tā ir tikai procesa daļa, kur mēs katrs redzam. Un tad, aizbraucot, jau gatavojoties ciklu 4 nedēļas Rīgā, spēlēju pārbaudas spēles, tad vēl ir tāds nosacīts, varbūt bijuši vieglāks tas process, bet braucot uz čempi, tev jau ir jāzina par pretiniekiem kāda informācija, un tad tu vienkārši praktiski dzīvo un skaties spēles. Tev jau beidzās viena spēle, tev jau daudz maz jābūt gatavai informācijai ir par otru izlasu un jau par trešo, jo pirmās 3 dienās ir 3 spēles pēc kārtas, un tad ir viena brīvdiena. Bet tā brīvdiena ir tāda, ka 4. spēle ir tā svarīgākā ir. Un tad sanāk tā, ka bija krietni negulēts nakts, bet to, ko mēs varējām, manuprāt, no maksimumu, es teiktu personīgi, ka mēs izdarījām, jo mums bija arī sastāvā roba, bet tie ir tikai attaisnojumi. Protams, mēs varējām pacīksēties ar
Francija vēl tieši tas pats, kas pret TTT. Nu, tā nāca uz maču, mēs bijām Francijā spēlējuši, jau arī smagi zaudējām, bet bija interesanti, bet es nevaru teikt, ka nebija ļoti liels nogurums. Vai neilgāt prātā vienā momentā, kad vispār jau vairs nesaprot, kāda ir diena ir nakts vai vispār kas kā? Pēc tam pirmām 3 spēlēm daudz maz nē, bet tad, kad bija jāgatavojās tieši pret Vāciju, tad bija tas apjoms tāds lielāks, jo mēs strādājam ar treneru ar 4 datoriem, praktiski vienlaicīgi mums vēl ir bildi, jo viens ir sanāk, mēs vienā stāvā, viņš otrā stāvā dzīvoja, un tad mēs tur ar informāciju sev apmainījāmies, un tad viens pie otru tur sēdējām un visu laiku kaut ko domājām. Idejas vairāk kā vajag, bet beigās atradām to pareizo, un tā laikam bija nogurdinoši, tad diena un nakts, bet tad, kad mēs uzvarējām, tad bija tāds jauns sportiņš iekšā, tāds jauns spars, kad Eureka iet ceturtdaļfinālā Francija. Un tad, pie pēdējās spēles 7. gan bija tā, kad jūt jau vairāk, kad baigi grūti pavilkt, kad datorā vēl jāskatās, un acis bija noguruši vienkārši. Vai pēc tam bija nepieciešama arī atpūta, kad atgriezoties mājās? Jā, es 10 dienas vienkārši mājās nogulēju. Es nevarēju neko, man bija ļoti tāda. Es biju vienkārši tukšs pilnībā, un es aizbraucu pēc tam atpūsties ar kolēģiem, mēs aizbraucām uz Grieķiju. Un tas bija tāds tiešām vajadzīgs process, bet tur 10 dienas bija diezgan smagas, tā kā atjaunojos labi. Kā tas ir, kad izlasē tu strādā ar tam labākajām, 18 izlase attiecīgi šai vecuma labākajām, un tad, jo tomēr tas izlases turnīrs ir īss, vai arī nogurdinoši, tomēr varētu teikt, ka tāda bišķi svētku sajūta arī nedaudz ir. Un tad tu atgriezies Liepājā, un tad tur ir tā rutīna, vai nebija tā, kā bišķi bija jāpierod pēc tam pie tā, jāatgriežas, teiksim, tā realitāte nedaudz. Jā, jo tu redz tās labākās tajā vecumā, un tad tev ir jāatgriežas pie savām jaunatnes grupām. Paldies Dievam, es nezinu, bet man kaut kā uzreiz nostrādāja prāts, kad pirmā teņā, kad stop, nav izlases šeit, un kad mums nevar būt, protams, es par to priecātos, ja mēs visi varētu izdarīt, tik perfekti un labi un tā tālāk, kad pareizā brīdī, manuprāt, bija tas stop signāls, kad šeit ir jāpilnveidojās visām meitenēm, un tas jāatgriežas pavisam citādākā tajā ciklā ir, kad tu vari prasīt prasības no viņām tādas kā izlasē, bet uzreiz tu kvalitāti tādu augstu nevar sagaidīt. Nav viegli pārslēgties, vajag arī pareizos cilvēkus apkārt, kas tev māk nobremzēt, un bija tā, kad pienāca kolēģi un pateica, ka tu mierīgi, vajag pārslēgties. Es saku, jā, es jau pamazām cenšos. Vai pēc darba Eiropas čempionāta arī pret sevi to latiņu pacēlēt kaut kādās lietās? Praktiski jau arī sevi izvirzi kaut kā jaunas mērķis vai citādākā tu vēlēs varbūt reaģēt uz lietām gan laukumā, gan ārpusē. Tu mēģini viņas mēģini realizēt, bet nevienmēr sanāk, jo daži bija daudzēkņi īsti nesaprot, kāpēc treneris tagad dara pēc mēnešiem 2 šādi. Viņš darīja citādāk. Un tad jau ir tā, ja tev audzēkņi baigi neuzņem to uzreiz, tad ir varbūt jāatgriežas pie tām vienkāršākām lietām. Bet prasības ir, protams, pret sevi. Jābūt meitenēm ir svarīgi, jābūt arī tam paraugam, trenerim ir tikpat labi sportiskam, jābūt formam. Viss tāda sīkuma tāda, kas ir meitenēm ļoti svarīgi. Tas jūsu grafiks izklausās baigi saspringts, nozīmē, ka tur treniņi, tur spēles, tur vēl kaut kas. Un arī es skatoties no malas, man rodas jautājums, vai kaut kur atrodas arī laiks, lai kaut kādas jaunas zināšanas iegūtu, grāmatu izlasītu vai tur semināru kaut kādu apmeklētu. Pārsvarā ar grāmatām man personīgi arī iet tā, nepārāk, bet pirmos soļi ir vairākus gadus izdarīt, kad ir iegādāts, pamazām sāk lasīt, bet kaut kā neesmu vēl tik labi iepraktizējies, kā es varētu atslēgt arī to prātu, lai tikai lasītu. Un
semināri tagad kādu laiciņu, ko pusgadu nav bijuši, varu teikt godīgi, bet pārsvarā tie ir online, jo tagad arī savienība organizē semināru, bet mums ir sieviešu līgā spēle. Līdz ar to uz lielāko daļu semināru mēs personīgi kā meiteni treneri ļoti reti, kad tiekam uz pirmssezonas semināru online, ko mēs varam atrast. Tad ir visādi kursi, kuriem tu mēģini pieteikties un gaidi atbildi, vai tev uzņem attiecīgā federācija vai neuzņem. Kas tie ir par kursiem? Kādas tur ir tēmas, vai par taktiku vai arī kursos? Mums ik pa laikam savienība izsludina saucamos FETS kursus, kas ir FIBA kursi, kur ir Arvim Steckim, Artūram, Visockam Ubenim, manuprāt, man liekas, ka tas arī viss, bet tev jau ir motivācijas vēstule, CV jāsūta uz savienību, un tā viņi izskat tur. Bet tur teikt viens vai maksimāli 2 treneri no Latvijas. Līdz ar to tādi ir tie augstākie kursi. Pārējie kursi tepat augstskolās jāmeklē vai jābrauc uz ārzemēm. Vai jums šajos gados, strādājot par treneri, ir radusies atbilde uz jautājumu, kā kļūt par labu treneri? Jāinvestē sevī laiks, manuprāt, ir diezgan daudz. Jāattīst viss joms. Jābūt trenerim, jābūt fizioterapeitam, jābūt dakterim, psihologam. Praktiski visas tās profesijas jāietver sevī. Manuprāt, treneris visu mūžu mācās. Pat kā es mācos no saviem kolēģiem, tā mani kolēģi mācās no kādiem augstāk stāvošiem cilvēkiem. Un tas pat var būt uzņēmējs, no kur tu mācies, kā vadīt uzņēmumu, bet tas jau tas pats ir kā vadīt komandu. Manuprāt, tas ir tas darbs ar sevi un kā tu uztver lietas, vai tu cits lietas uztver mazāk svarīgas, vai cits augstāk stāvošs, vai tu māki sabalansēt un paņemt no tā un veidot to savu personību kā trenerim, tās savas vērtības, savu atbildību, kur tu pēc tam vēlies pārnest tālāk komandai. Viens no treneriem, ar kuru es vēl runāju, teica, ka jūs šajā vecumā esat labāks treneris nekā viņš, kad bija šajā vecumā. Vai ir nojausma, kurš to varētu pateikt? Es zinu, kurš to pateica. Tas ir treneris Kaspars Mājinieks. Vai piekrītat? Man tiešām grūti pateikt, jo tad, kad es sāku strādāt, es gāju pie trenera Kaspara, centos iet 2 reizes nedēļā un apvienot vēl ar augstskolu to, ka es viņam nācu palīdzēt, ja centos mācīties, ko es varu darīt ar nosacīt traumētajām spēlētājām, kuras malā vingro, ar kurām man bija jāpadarbojās. Un paralēli es strādāju ar mazām meitenēm, un tad viņš visādas idejas deva. Es nezinu tiešām, vai tā ir vai tā nav, bet ir tā, ka visi kolēģi, manuprāt, motivē darīt un neļauj apstāties. Lai arī cik grūti būtu, tev praktiski tā dzen uz priekšu tāds ir Kaspars. Praktiski es teiktu, visi no mūsu kolēģiem ir tādi, kas aiziet mājas mākam. Nezinu, kolektīvs, manuprāt, ir ļoti labs un tā kolektīva ietekmē, manuprāt, ja kurš strādā un cenšas ieguldīt sev uz maksimumu. Vai Kaspara piemērs arī motivē, jo viņš no Liepājas sanāk pa taisno tika līdz nacionālajai izlasei un visas basketbola sistēmas arī attīstītāji? Manuprāt, ir tā, ka es priecājos par jebkuru, kas mēs šeit esam, vai arī Kaspars šeit bija. Man jebkuru sasniegums, manuprāt, ir vērtīgs, un tas, manuprāt, arī ir, kas mums mentalitātei pietrūkst, kad mēs nepriecājamies par citu panākumiem, kad pat jāpaslavē vai jāuzrakst īziņu, un tāpat mēs esam kolēģi, un līdz ar to, ja mēs viens otru atbalstīsim, tad mēs kaut ko sasniegsim. Un, protams, kad motivē, un tas tikai rāda to, ka latvieši var un latviešu treneri cenšas investēt sevi un radīt to savu to pareizāko ceļu un to, ko jūt tajā brīdī. Mēs arī redzam ar tām meitenēm, kā no Liepājas var izsīsties tur, ņemot par piemēru Trankāli vai Locinieci. Vai jums liekas, vai tam Liepājas basketbolistam, kas ir tagad, vai viņam ir kaut kāds, tā līmenis, pieņemsim, Eirolīga, vai tā kā principā viss atkarīgs tikai no pašas un var tur, arī uz Ziemeļameriku aizbraukt, tur uz NBA? Par Ziemeļameriku
vispār par to procesu, tas katrai spēlētājai pašai, manuprāt, jāsaprot, vai viņi tur vēlās, tu vari iegūt izglītību tur, tu vari spēlēt, visticamāk, labā koledžā, bet tev jāzina arī, kamdēļ tu tur brauc, ko tu pēc tam vēlēsies, vai tu vēlēsies izbaudīt tikai Amerikas dzīvi, vai tu vēlēs spēlēt pēc tam profesionāli, vai tu vēlēs palikt uz mūžu Amerikā un strādāt. Tur jau visādi tie virzieni ir. Tāpēc es baigais fanātiķis par to Ameriku saucamo personīgi es neesmu, bet ja kādu no spēlētājiem izvēlēsies to ceļu, tad es vienmēr, protams, kad atbalstīšu. Mums tagad tāda no pagājušās sezonas Adelīna aizbrauc projām uz Ameriku, nepateikšu uz 2. divīziju laikam spēlēt. Viņi ir ļoti priecīgi, cik viņi ar Rudolfu sazinās. Līdz ar to viņi ir tur, kur viņi vēlējās, un kāpēc ne? Ja tāda iespēja ir, tad, ja kāds ir pārliecināts, tad droši jābrauc. Un Eiropā jau paliks arī tie, kas saprot, ka tas nav viņa ceļš pareizi braukt uz Ameriku, vai jo ir piedāvājumi citur. Un tad jau pamazām tu nokļūst nākušā līmenī, un tad jau jākandidē, ja ir spējīgi, tad uz Eirolīgu. Tas jau būs tāds Liepājs. Ja mēs runājam par Liepāju kā par vietu, kur tieši attīstīt savu karjeru, pirms veikt to nākamu soli, minējāt infrastruktūru, par to arī viss saka, arī gan vietēji, gan arī tie, kas nav šeit dzimuši. Kādi vēl ir plus tieši Liepājas tai sporta organizācijai, kā vietai, kur varētu iegūt to pieredzi, lai pēc tam varētu doties nākamajā līmenī? Ja par sieviešu basīti, tad reāli tas ir noteikti arī to, ko visur nevar iegūt, tas ir spēles laiks, visticamāk, sieviešu klubā. Jo, kā redzam, tagad spēlē arī 15-gadīgas jaunietes, vismaz 20 minūtes, tā gadās 20 nospēlēt, un tas ir, manuprāt, diezgan daudz. Tu nebūs tā, ka tev tikai parakst ar aģentu līgumu, un kad aģentam ir visticamāk kaut kāds cits plāns, kurš dažkārt var nerealizēties, bet tas, ka tu nāc un tu pirmkārt zini, uz kuriem tu nāc, jo, manuprāt, pēdējos gados diezgan daudz arī tieši no Liepājas ir aizgājuši tālāk spēlēt, gan uz Vāciju, gan uz Kazahstānā šobrīd Katrīnu un vispārējais. Un, manuprāt, tas spēles laiks, tā pati pilsēta, mums ekstra ir pludmale. No vienas puses tas ir tāds, Liepāja, manuprāt, tiešām iedvesmo. Un, man vienkārši grūti ko slikti arī pateikt par Liepāju, jo, manuprāt, šeit viss šobrīd attīstās un nav vajadzīgi nekādi citi individuālie plāni spēlētāji, vai kur braukt uz Rīgu, tur, vingrot vienreiz nedēļā. Tas ir mums pieejams šeit pat un, manuprāt, jau varbūt augstākā līmenī nekā Rīgā. Un varētu arī teikt, ka tur Rīgā tu esi viena no daudzām, ja, bet šeit sanāk arī lielāku uzmanību iegūst tieši no visām iesaistītajām tam. Jā, viennozīmīgi tas, ka tev ir lielāka aprūpe un lielāks tas cilvēku loks apkārt, kurš tev centīsies grūtībās un priekos palīdzēt. Un tur Rīgā tomēr tev ir tas ceļš arī pašai jāizcīna, ko nevar izslēgt, ka tas ir jādara Liepājā. Tev arī, protams, jāiet savs virziens ir un tev jāpalīdz un jāiedvesmo tāpat tās pārējās komandas biedrenes, kuras lai tev pavelkās līdzi. Rīgā tev ir jācīnās daudz maz vienam. Nevienmēr tur treneris varēs izskriet tev līdzi, jo viņiem ir vēl miljonus darbu Rīgā no vienas zāles uz otru, ko tā pārvilkt. Mums šeit ir pāri no 5. skolas. Tas ir Olimpiskā centrā jau. Viena no lietām, ko sanāk dzirdēt ļoti bieži, man liekas, Latvijas sportisti saka, arī tīpaši to, kas nav sasnieguši pilngadību, fiziska sagatavotība. Cik tā ir vai tā nav problēma ar tām meitenēm, ar kurām jums sanāk strādāt? Kā jau pašā sākumā minēja, tad, manuprāt, ir jāuzsver mūsu fiziskais treneris Aigars Bergsons, kuram, jāklanās, jau cepuri priekšā nos un jādara pretis viss, jo viņš to schēmu, piramīdu ir uzbūvējis tādu, kad mums jau praktiski no 14 vecuma ir 3 reizes nedēļā vismaz fiziskie treniņi, kur iekšā ir visādi sprinti, kur ir svaru zāle iekšā, kur ir praktiski viss tas kopums un
tā ir tā struktūra, kurā mēs strādājam. Viņš ir pateicis, ko viņš dara katru dienu pirmdienās, ko trešdienās, ceturtdienās, un ko mēs darām augšā. Mums ir salikts tāds grafiks, vai nav tā, ka pirmdienā tur sprinta lejā, un mēs augšā dodam tur skriet sekundžu uzdevumu, tur vēl papildus, bet citādā. Līdz ar to, par to es vispār pēdējos 5 gadus viennozīmīgi, cik es esmu iekšā, tad visu to labāko, un katrs arī zēniem, kas ir fiziskie treneri, arī cenšas ieguldīties, bet tīri pa meitenēm runājot, meitenes, manuprāt, mums arī U18 izlasē bija pīķi augšā fiziskajos testos, un tas ir dati, manuprāt, no U16 izlases un tagad U18. Viņām ir progress ļoti liels, un tie, kas, diemžēl, trenējās, bet tas katra individuālais pienākums ieguldīt vairāk sevi, ir nedaudz arī regress tur. Tāpēc viņa tā struktūra strādā, un par to mēs esam pateicīgi ar treneriem. Kad mēs zinām, ka tur tas būs, mums augšā atliek izdarīt to tikai, lai visu tā kolerācija būtu labāka. Līdz ar to neviens slikt vārdu. Tad, proti, jums nav jādomā par to, ja tur kāda meitene nepareizi skriet, neprot skriet tur vai kaut kas tāds. Par to mēs, protams, kad augšā arī piedāvājam, jo viens ir skriet par manēžu to skrejceliņu, viens ir skriet par basketbola laukumu, tur skatāmies, un tāpēc es saku, mums ir pieejams augšā sporta ārsti un vispārējais, kur vēl tās pēdu vēlas varam skatīties visu to. Un rekomendēt, pieņemsim, vasarā, kad ir jāattīsta pēdu kustību, iesakot attiecīgi varbūt kādu treneri, kas zina attiecīgi tās lietas labāk. Bet nav pēdējo laikā bijis tā, kad nebūtu iemācīts skriet bērnam. Treneris Aigars no malas vismaz izskatās tāds ļoti brutāls, vai viņš arī dzīvē ir tāds? Viņš izskatās ļoti tāds, skarmais onkols, vai skarmais puisis, bet īstenībā tā nav. Īstenībā treneris Aigars ir rīdīgi stilīgs džeks, un viņš ir tāds labi iemiesojums, tāds pozitīvais, un viņš, protams, to nerādīs tik ļoti uz āru, bet viņam ir savi jociņi, un tā atmosfēra pie viņa būs tur, jebkurā gadījumā tajos treniņos. Ja būs slikti, viņš tā arī pateiks. Ja būs labi, viņš paslavēs to, kas ir jāpaslavē, un viņš vienkārši būs atklāts, centīsies būt atklāts. Nav viņš pats runātīgākais, bet tā kā viņš pasaka, tad viss skaidrs. Liepājas basketbola komanda, sieviešu komanda izceļas ar treneru uzvalkiem. Kurām piederēja tā ideja? Kā jūs vispār nonācāt pie tā, ka varbūt ir vērts bišķi piedomāt arī pie stiliņa sava? Praktiski jau es uz jaunatnes spēlēm patīk tā saposties, un tad mēs kaut kā ar treneru arī nolēmām to, ka gribam kaut kādu citu imidžu, bišķiņ citādāk tādu krāsaināku, jo pārsvarā viss tas basīts ir tāds melns, un pārsvarā viss tā nāk melnos vai tumšos uzvalkos, vai ir jau tāds pierasts, kad īpaši tas ir puišiem, protams, viņiem tur mums meitenēm, viņas ir pieraduši, ka mēs pārsteigsim ar jebko. Šajā sezonā mēs pārsteidzām ar gaišu, rūtainu. Vienā citā turnīrā Čehijā mēs uz finālu ar treneru Rudolfu aizgājām iegādāties tādas zebra bikses, balts ar melnām svītrām un SpongeBob kreklu. Jā, es redzēju. Jā, bildes bija pieejams, bet padarīt to procesu tādu krāsaināku, un lai viņš nav tik, manuprāt, drūms, un mums bija arī tā zvanīja no tās Baltijas līgas, bija tāda neliela intervija par to, par uzvalkiem, kāpēc tieši šādi, un tad vienkārši man atliek treneru Rudolfu tikai pierunāt, un lai viņš pakaļaujās tām idejām, un tā mēs arī nonācām pie mokasīniem, jo ir, protams, kā es teicu, jau galvenajam ir tas gala lēmums, vai viņam jā vai nē, un tad, paldies Dievam, Rudolfs paklausīja šoreiz par mokasīniem. Cik ilgi tad bija jāpierunā viņš, un kādi argumenti tika likti lietā? Kāpēc tā? Jā. Nē, ir vienkārši treneris neļaus aiziet džīns biksēs un baltā kreklā vadīt spēli, tāpēc, kad ir arī tāds nolikuma punkts, kad ir jābūt kā uzvalkam. Un, protams, ka visi pieraduši ir pie uzvalku vilkt
laķens, kurps. Jā. Un nav pieraduši vilkt citādāks. Protams, mēs neatbalstam īsti arī to, kad pa laikam uzvelk botus, piemēram, uzvelk, to tā kā kategoriski man aizliedz. Ka to mēs gan nedarīsim. Un tad beigās skatoties, bija stendā arī līdzīgi mokasīniem, un es teicu, ka mēs varētu atrast kaut ko līdzīgi tādu. Un mums bija vēl līdzīgs laķenēm, bija citādāks, bet tās mēs nebūtu dabūjuši uz pirmās sezonas spēli. Līdz ar to mēs pasūtījām mokasīnu kurpus bordo krāsā. Un tad bija jautri, tad mēs ilgi domājām, kur atrast tādu zeķi, lai nevarētu redzēt, jo īsti neviens zeķi nedara, ne sieviešu tā mazā zeķīte nekāda. Tad beigās bez zeķes, es vismaz bez zeķes, es nezinu, kā treneris tagad, bet tā mēs arī brīvi jūtamies. Un mums tā doma bija vairāk tāda arī, kad vienā spēlē mēs nākam vestē, pieņemsim ārā, jo mums ir gan džaketi, gan vesta un visādas kombinācijas taisīt. Tā kā sezona vēl ir gara, varbūt kaut ko vēl. Ir dzirdēts arī tāds viedoklis, tur kā trenerim jābūt tādam nopietnam, lai viņu uztvērtu, vai nebaidieties, kā tādi tik rāgi uzvelki, varbūt tā kā bišķi uzmanību no tā, ko jūs sākāt, jā, tā uzmanība lielāka būs uz tiem uzvelkiem, nevis tam. Tas jau būs pretiniekiem vairāk. Tas jau būs mūsu meitenes, tagad mēs iedamies fočēšanos, viņas jau ķiķiņā pie sevis un viņas vienmēr izsaka komplimentus un tā tālāk. Līdz ar to es ceru, ka viņām patīk mūsu šī gada dizains un vēlme, vismaz tā liekas. Un viņas to uztver, ka mēs paši cenšamies iet arī tam laikam līdzi un cenšamies kaut ko mainīt. Gan Baltijas līgā, gan Latvijas līgā. Tieši kaut kādiem šādiem tērpiem. Tā, ja tas uzvalks paliek uzvalks. Krāsa tas ir atkarīgs no mūsu personībām. Un sarunas beigas gribētu pieskarties arī tādai temai par kaut kādiem ilgtermiņa plāniem. Cik vispār tālu jūs redzat savu karjeru? Nevis konkrēti, ka tur būs tā, bet tā ir kaut kāds virziens, ka tur gribētu strādāt, tur varbūt atkal tā paša Eirolīga, varbūt tur izlase, varbūt būt treneris Latvijā, varbūt ne Latvijā, kaut kādas tādas lietas. Nevar izslēgt to, kamēr es vēl esmu jauns un man nav tāda ģimene, tad es labprāt, protams, gribētu pamēģināt vismaz Eiropā. Īstenībā nebūtu svarīgi tieši kurā valstī vai kā, bet pamēģināt, kā ir tur, kaut vai par asistentu, pastīties, kādas viņiem ir atšķirības starp, piemēram, to pašu Liepāju, kur es esmu bijis, jo daudziet ir kritiskāk nekā mēs domājam, galvenai medicīnas ziņā. Par tādiem ilgtermiņa mērķiem, tas būtu noteikti tāds, ka gribētos izbraukt ārpusē, kaut vai uz vienu sezonu, uz 10 mēnešiem, paskatoties, kas notiekās citur un ko es tur varu varbūt iedot, ja nāk tāds piedāvājums. Un tad jau, protams, kad nākošais noteikti būtu tur, kur es Talanta akadēmijā kandidēt, cerams, uz U16 amatu nākošajā gadā. Tieši par galveno, ja? Jā, tas būtu tāds noteikti nākošais lielais mērķis. Pieteikties un tad jau kā sakrīt, tā sakrīt. Kāds ir tas vispār, vai jau ir sanācis papētīt, kāds ir tas pieteikšanas process? Tur vienkārši jāatsūta kā motivācija un CV, vai tur arī? Tur ir motivācijas vēstule, CV, un tad tur ir tie izlašu galvenā trenera kritērija. Tur ir, es nenosaukšu no galvas, bet tur ir, kad jābūt asistentam noteikts gadus. Proti pieredzē. Jā, pieredzē tur ir jābūt, jā, un nav jau neviens aizliedzis pieteikties. Jebkurā gadījumā, kaut arī, piemēram, tāda pieredze nav. Tas vienkārši atkal tava atbildība un tavs jāpieņem lēmums, vai tu mēģini vai nē. Neviens jau nenosodīs par to, ka nebūs. Censties. Tāds ir tas nākošās vasaras, nākošā gada, kad jāizmēģina beidzot ir, kā ir intervijā tādā un vispārējais tās process. Cik bieži vispār sezonas laikā sanāk padomāt par kaut ko ārpus ikdienas, tiem uzdevumiem, ikdienas gatavošanos spēlēm un tādām lietām? Es tieši domāju par to karjeras nākotni. Cik bieži vispār sanāk tur padomāt, jā, es gribētu laikam šo, un tad es pakāpeniski virzīšos? Noteikti tie ir tie arī saucamās brīvdienas, kad vakar ir brīvi, pieņemsim sestdienās vai svētdienās, izēj pastaigāt, izsacini, kas ir noticies par šiem mēnešiem, ko tu vēlaties uzlabot.
un kā pafilozofēt, ko tu gribētu nākotnē pie labākās apstākļu sakritības, kāda nākt. Un tad jau, protams, tie ir atpūtas braucieni arī pa laikam, kur tu pasties ko citu kultūru, un tu saki, o jā, šeit savu gribētu tādā valstī X. Tāpēc, ka man patīk tas, nu tā, kā ir no sportiskā vietā, ka tu pat īsti baigi nedomā tajā brīdī. Jā, tā ir. Un noslēdzošais jautājums būtu tāds, ja mēs runājam tieši šodien, 20. februārī 2024. gadā, kāda ir trenera Ģirta Splītes stiprākā puse un kāda ir tā vājākā? Tā noteikti vājākā varētu būt dažbrīd, kas visu procesu padara grūtāk un meitenēm liek sabīties. Noteikti tāds emocionalitāte varētu nedaudz piebremzēt ar to. Bišķiņ tāds, bišķi nomest kādu vienu līmeni zemāk, pieņemsim. Un tā pozitīvā tā ir noteikti visticamāk tāds prasīgums, ka es kritīšu uz nerviem, kad, kāpēc neizdarīju to, kāpēc man, apsolīja vai kā, ka tu darīsi. Es teiktu to, ka dažiem meitenēm jau ir acis izbolījis, kad atkal šāds jautājums, bet agrāk vai vēlāk viņas to sāk. Jā, tad paldies par sarunu. Es tad novēlu, lai izdodas ar U16 izlasi nākamgad. Un tad tiekamies spēlēs. Paldies! Paldies par uzaicinājumu!